Labvakar, bērns. Atkal ir klāt pasaciņas laiks. Šoreiz mana pasaciņa aizvedīs tevi uz mežu, ciemos pie paša Sēņu karaļa. Reiz, kad pa mežu čabošiem soļiem 3 dienas bija staigājis lietutiņš, Sēņu karalis Baravika nolēma būvēt sev jaunu pili. Bez kalpiem, bez izpalīgiem, bez talciniekiem. Baravika laikam gan vienīgais karalis pasaulē, kas pats rūpējies par jumtu virs savas galvas. Tā arī šoreiz, izraudzījies vietu zem jaunas kuplas eglītes, Baravika ķērās pie darba. Uzmūrēja sienas no gaišiem ķieģelīšiem, uzvāz jumtu kā brūnu samta platmali. Skaties un brīnies, izaudz dižans nams, kā uz burvja mājienu. Tevi es iecelšu par savas pils sardzes priekšnieci, karalis pavēstīja Mušmirei. Man patīk tavu košā cepure. Tu ne tikai sargās manas pils pievārti, bet arī greznosi to. Mušmire aiz prieka pietvīka un augstu izslējusi lepno galvu, nostājās karaļa pils priekšā. Tu stājies vārtu pretējā pusē. Mušmire izrīkoja jauniņu suņu sēni. Nekur citur taču tu nederi, viņa vernīgi piebilda. Suņu sēni neatbildēja nekā, tikai paklausīgi izpildīja pavēli. Mušmirei šķitās sargu vēl pamaz. Sapulcināja ap sevi ar indīgās bekas un indīgās bēzlapes. Veselu lērumu ļaunuma. Hihi, nu tik karalim ir sardze, lai pamēģina kāds piekļūt. Sēņu karalis Baravika dzīvoja savā jaunajā pilī un jau bija pagūs aizmirst Mušmiri. Viņš gaidīja viesus. Vēlreiz pāraudzīja pili, vai viss ir kā nākas. Sasēdināja savu apkārt mazos Baravikas princīšus un stāstīja viņam pasakas par sēņotājiem, kā tie nāks ar lieliem un maziem groziem, ar asiem nažiem, paklanīsies Baraviku karalim, paklanīsies katram mazajam princītim līdz zemei un saudzīgām rokām iecels grozā. Tas mums būs liels gods, sapņaini teica Baravika karalis. Bet kas tiks sēņotājiem? Ievaicājās vismazākais Baravika princītis. Viņa brūnā cepurīte tikko bija samanām zālēs. Sēņotājiem mēs sagādāsim prieku. Pilns gros ar baravikām, katram krietnam sēņotājām tā ir īsta laime, sacīja karalis Baravika. Cik jauki, arī es kādu padarīšu laimīgu, čukstēja mazais princītis brūnajā cepurītē. Viņa vārdus padzird iedomīgā Mušmire un tikko valdīja smieklus. Hihi! Kas šo redzējis aiz manas graznās cepures malām? Mežā atskanēja klusi viegli soļi. Nāk, Baraviku ģimene sastingt gaidās. Soļi pienāca pavisam tuvu, tad atkal attālinājās. Pēc brītiņa atkal tuvojās. Vāverīte, vāc sēnes ziemas krājumiem, arī nav slikti. Ziemā rudestīte mūs ar pateicību atcerēsies, teica karalis Baravika, un mazie princīši centās pastiepties lielāki, lai vāvrīti tos ātrāk ieraudzītu. Bet Mušmire bargi aizstājās ceļā. Kur līdīsi? Ne soli tālāk, ne sprīd tālāk, sauca visu indīgo sēņu varza. Vāvrīti izbijās un aizbēga. Karalis Baravika un mazie princīši gaidīja un nesagaidīja. Kas zina, cik stundas bija aizritējušas, kad mežā atkal atskanēja soļi. Brīkšķēdam lūza sausie zari. Žēli ievaidējās aizlausts bērziņš. Kas tur nāk? Bailīgi vaicāja Baraviku princīši. Nezinu, žigli paslēpieties zālēs un sūnās, sacīja karalis Baravika. Mazie princīši brūnajās cepurītēs nozuda tā, it kā nekad te nebūtu bijuši. Pašu karali paslēp kuplas eglītes zars. Iztālēm jau skanēja īgna zēna balss. Sēnes, pfi! Vai tad te ir kaut viena sēne? Nekam nedrīkst mešs. Teicu jau, ka nav ko nākt. Nē, ir sēnes. Kur taču šīs ir? Nesmakas. Tam gan es negribētu kāpt grozā, nodomāja karalis Baravika un paslēpās vēl dziļāk zem eglītes. Bet Mušmire izslējās visā augumā. Kā tad nav sēņu? Paskaties uz mani. Redzi, cik es skaista. Palūk, tur man draudzene suņsēne ar uz tavu grozu atsmeta. Ņem ciet. Viņa laimīgi smējās. Cik te daudz purva beku, cik sarkano bērzlapju. Paklanies tikai katrai un grozā iekšā. Ko vēl ne? Es, lai šīm klanīties ietu.
Puika pārskaities kliedza. Dusmās nolauz jaunam bērziņam zaļo zaru roku, uzbruk mušmirei, sāka to kapāt. Šetev, še! Neuzdrošinies, spiedz mušmire. Pats karalis Baravika man iecēla par savas pils sardzi. Bet vai tad aizkaitinātajam zēnam bija ausis, lai dzirdētu, vai acis, lai redzētu? Viņš sakapāja lepno mušmiri gabalu gabalos. Tad nāca kārta suņsēnei, pēc tam visai pārējai karaļa sardzei. Nu, dabujāt! Nošņāts puika, kad cīņas laukā vairs nebija neviena pretinieka. Pēc tam viņš nomet saplunīto vicu un nevērīgi tukšo grozu svaidīdams pagriezās uz meža malu. Karalis Baravika un mazie princīši uzelpoja. Projām ir. Nu viņa atkal varēja mierīgi gaidīt vāverīti. Bet vāverīti lielā trača izbaidīta bija aizskrējusi uz visatālāko meža stūri. Karali Baraviku jau sāka mākt skumjas domas. Mazie princīši paklus sačukstējās, ka par tiem sēņotājiem tikai nieki vien būšot. Tādu sēņotāju nemaz pasaulē nesot. Te mežā atskanēja jautra dziesmiņa. Čiku, čiku, meža miku, dod man grozu Baraviku. Karalis vēlīgi iesmējās, izliecās no eglītes apakšas, cik vien varēdams. Ar mazie princīši nopurnāja sūnas un sausās zāles no savām cepurītēm. Būs labāk saredzami. Dziesmiņa nāca arvien tuvāk. Redzu, sēnēm tev jābūt. Vāvrīt pilns zarus sakārusi, gan arī es atradīšu. Uzmanīgi jāpaskatās sūnās un zālē, jāpameklē zem eglītēm, runāja nācēja sprigana meitene. Kāds negaušs te plosījies, iesaucās meitene, ieraudzījusi salauzīto mušmiri un viņas draudzenes. Vai es kādam ļaunu darīju? Negribu neņem, negribu nēd, atstāja mežu skaistumam. Padzirdūs līdzjūtīgu balsi, sūrojās mušmire. Taču līdzēt viņai neviens vairs nevarēja, arī spriganā labsirdīgā meitenē. Un tad meitene ieraudzīja pašu sēņu karali. Esi sveicināts, viņa paklunījās līdz zemei. Nebaidies, es tev pāri nedarīšu, sēņotnīt nepostīšu, rām runāja meitene. Šnikt, pazibēja asnazītis, un sēņu karalis jau bija grozā. Cits pēc cita viņam sekoja mazie princīši. Te ir jauki, ļoti patīkami. Vēl labāk nekā stāstīts pasakās, viņi cits par citu čaloja. Čaloja savā sēņu valodā. Meitene to nesaprat, nedzirdēja, bet pārējās Baravikas, kas tupēja eglainē, tās gan. Ak, kā nu tās centās padižoties, lai tik mazā sēņotāji ieraudzītu. Un ieraudzīja arī. Pilnu grozu salasīja. Pamēģini arī tu. Varbūt arī tavā groziņā nokļūs sēņu karalis. Par šo tikšanos būs prieks tev un viņam. Bet nu ar labu nakti.